Re, viss ēters ir te! 500 000 eiro. Tik liels rēķins par elektrības patēriņu augustā ir Rīgas Austrumu slimnīcai. Ar bažām gaidot apkuras sezonu, slimnīcā jau pieņemts lēmums samazināt temperatūru palātās līdz 20 grādiem. Tādēļ šodien pēc 2 gadu ilgiem remontdarbiem atklājot renovēto Biķernieku slimnīcu, tur novērtē to, ka izdevies uz pusi samazināt enerģijas patēriņu. Taču arī tas neglāb slimnīcu no nesamaksājamiem rēķiniem. Plašāk AIS Kīnas reportāžā. Biķernieku slimnīcā nomainīti logi, pilnībā nosiltināta fasāde un telpās, kur tās nebija, ierīkota ventilācija. Tāpat uzlabota apkuras sistēma un tas ļaus ietaupīt. Patērētais apjoms samazinās 3 reizes un kopumā enerģijas patēriņš uz pusi mazāks. Šajā konkrētajā ēkā ļoti izaicinošs projekts, nevienā brīdī nepārtraucām darbu. Iekšpusē atrodas ļoti daudzas mums svarīgas nodaļas. Lielas izmaiņas ir arī pašā stacionārā. Šogad esam atvēruši pilnībā atjaunotu radioloģijas nodaļu ar jaunām radioloģijas iekārtām, ar jaunu datortomogrāfu, jaunu rentgenu. Tojoties apkuras sezonai, pieņemts lēmums visos Rīgas Austrumu slimnīcas stacionāros samazināt temperatūru telpās. Palātās 20 grādi. Un dažādās specifiskās palātās, kā intensīvās terapijas palātas, tur 22 grādi. Bet jebkurā gadījumā standarts augstāks nekā dzīvokļos, nav tā, ka mēs ejam uz ļoti zemām, bet tas, protams, ir samazināts. Un tieši tāpat, kā to ir argumentējuši arī lemjot par dzīvokļiem, tiešām 1 grāds ir 5% ietaupījuma. Un tas ir ļoti būtiski. Tajā pat laikā arī šī renovācija un energoefektīvā saimniekošana neglēb Rīgas Austrumu slimnīcu no pieaugošajiem rēķiniem. Un jau šobrīd ir bažas par slimnīcas maksātspēju. Apkuri mums joprojām nav pieslēgta. Protams, ka gaidam to mirkli, kad mums būs jāslēdz iekšā, ar bažām gaidam. Bet pirmie rēķini pēc jauniem tarifiem mums ir par elektrību. Un tur pieņemsim viens rēķins par elektrību. Augusta mēnesis 500 000 eiro. Ja. Ja tas notiek ilgstoši, tas skaidrs, ka slimnīcas maksātspēja ir zem jautājuma zīmes un iespējams, ka varam nonākt pie situācijas, kad arī nevaram samaksāt šos rēķinus. Nozares ministram ziņas par slimnīcu iespējamiem parādiem pienāk aizvien vairāk un ir skaidrs, ka miljoni rēķinu samaksai būs jāmeklē visai valdībai. Šī gada otrajā pusē mums slimnīcas bija sarēķinājusi, ka varētu veidoties aptuveni 14 miljonu deficīts tieši saistībā ar energoenerģijas sadārdzinājumiem. Daļu mēs centīsimies risināt nozares ietvaros, mēs esam aktīvā dialogā ar slimnīcām par to, bet daļu mums būs jālūdz valdībai. Tā kā ar šo ziņojumu mēs valdībā iesim un līdzīgi kā citām nozarēm arī mums būs vajadzīgs atbalsts. Rīgas Austrumu slimnīcā ieviesti apjomīgi taupības pasākumi, tostarp dokumentu, elektroniska aprite, neko nedrukājot un daudz citas lietas. Tās pārsvarā izjūt strādājošie, ne pacienti. Aiki Incēns, Kupč, Latvijas televīzija.